Labrīt, labdien, labvakar, esiet sveicināti. Mans vārds ir Krišs Kapostiņš un šis ir tavs mūzikas avots. Pirmais raidījums pirmajā sezonā portālā mūzikasavots.eu, kā arī attiecīgi nosaukuma YouTube kanālā. Laika kapsula, kurā mēs piefiksējam labāko Latvijas mūzikā, neatkarīgi no stila, mākslinieka pieredzes vai grupas vecuma. Ja vien grupa vai mākslinieks spēlē īstus dzīvus instrumentus, mēs vēlamies to dzirdēt, mēs vēlamies to nofilmēt, mēs vēlamies to parādīt arī jums. Un, protams, ikvienai jaunai lietai, ikvienam projektam ir nepieciešams atbalsts un esam pateicīgi uzņēmumam skaņagaisma.lv. kas nodarbojas ar pasākumu tehnisko nodarbošanos. Pateicoties viņiem, tu vari mūs dzirdēt, tu vari mūs arī redzēt daudz labāk, nekā būtu citkārt. Ķeramies klāt tavam pirmajam mūzikas avotam. Te pat rādīta mūzika, kas mums pieejama šeit un tagad. 2022. gada 17. septembrī mēs tiekamies ar Hard and Heavy bandu Rebel Riot. We'll be right back.
grupa Rebel Riot. Protams, ir mazliet savādāk pierast, jā, ka uzreiz ir aplausa jūra, pēc tam krūšs tur lidos skatavis, bet nu pie mums pagairām tāds klusāk nekā varbūt citos dzīvos koncertos. Šo grupu es personīgi atceros jau krietni sanāk, bet prātā nāk man tagad spilgtas atmiņas, spilgtas epizodes no jauno grupu konkursa Stage Number One. Jūs toreiz uzvarējāt tajā konkursā? Jā, pareizi, tas bija 10 gadu apkārt. 10 gadu, es nevarēju saskaitīt, kad tas bija atpakaļ, cik ilgi, es gribēju teikt 11 gadus. Nu, zin kā, tas varbūt 11, tas varbūt 18 gadus atpakaļ, nu, 11 gadus atpakaļ. Varbūt 11, jā. Varbūt. Grupa Rebel. Tas bija 11 gadu nogala, 12 gadu sākums kaut kas tāds. Grupa Rebel Riot arī kādreiz bija jaunā grupa. Toreiz šajā konkursā man bija tā izdevība būt žūrijā, bet es gribētu tagad jums pavaicāt pēc visu šī laika. Cik daudz tādas lietas dod grupai? Daudz. Mēs piedalījāmies visos konkursos, kur mēs varējām pieteikties, tā ka mēs bijām jaunā grupa. Vai toreizējiem notikumiem ir arī tagad iespējas uz to grupu, kuru es satieku šodien? Kā tas ir tā kā palīdzējis vai mainījis vai to skatījumu jums? Pavisam noteikti sevišķi, kad bija Rock and Rigs dueļi. Kāds varbūt atcerās, kurā gadā tas bija, es noteikti neatceros. Bet 9. Gadā, tad tur bija ļoti sarežģīta uzdevuma, bija jāmācās spēlēt coveri. Sarežģīta coveri, ko iedeva, bija jāsagatavo savas dziesmas. Mēs ļoti, ļoti daudz spēlējām, lai tur piedalītos, lai tur vinnētu. Sanāca, ka mēs spēlējām vairākas mēģis nedēļā un gatavojāmies, un tas iedeva mums baigo, man liekas, boost. Jā, nu, tur bija nedēļa laika, lai sagatavot dziesmas. Nedēļas laikā jāiemācas un jāizspēlē, jāsamēģina kaveri, vismaz divi. Viens ir tas, ka kaut galvenā balva tajā konkursā, nu, kā parasti ir kāds ieraksts vai albums, kas, protams, arī nāk par labu grupai. Tātad, ko jūs sakāt, tad konkursi dod liek grupām spēlēt, liek grupām trenēties. Jā. Nu, mēs pirmo albumu mēs ierakstījām arī pateicoties uzvarēju konkursā Fontaine Starlight. Flashlights, jā, tāda. Jā. Un otro albumu mēs daļu albumu ierakstījām arī kā uzvaru. Tas bija tas stage number one Valmierā, jā. Pie Lomika. Jā. Jā. Un kopš tā laika tagad jums jau ir izdoti cik albumi? 2022. Gadā grupē Rebel Riot ir? Trīs albumi. Tas ir jau pirmo pusotru var ierakstīt par uzvarētajiem līdzekļiem vai vienkārši par uzvaru, un tad pārējā pusotru tad jau grupā jau ir, nu, tā kā, teiksim, auditorija un sponsori varbūt tās. Tieši tā, tātad vēstījums grupām, vēstījums muziķiem ir iespējas Latvijā ierakstīties arī bez lielām naudām, un kā mums lūk stāstā grupa Rebel Riot ir noteikti vērts piedalīties. Jā, konkursa tā ir tāda laba pieredze, un viņa mazliet tā kā jau mēs te runājam, motivē un arī saliedē un dod tādu mazu atspērienu. Bet jebkurā gadījumā tas ir regulārs darbs un tāda, varētu arī teikt, fanātisms. Jā, visā lietā. Tā kā lietā jāpatīk, un tad var to... Jā, vēl jā, pa konkursiem jā. Laba lieta ir tā, ka, ja tu esi jauna grupa un tikko esi sācis, tad tā varbūt ir tava iespēja tikt uz skatuves vispār. Pirmā skatuves pieredze, piemēram. Jā, es arī vienmēr saku jauniešiem jāiet praksē, jo ja tev ir tukšs CV, jā, tad tu esi bijis praksē vismaz. Vai? Tieši tā. Grupa varbūt nav spēlējis, bet viņi ir piedalījusies konkursā, viņai ir prakse. Trīs albumi. Nākamās divas dziesmas no kura? Jaunākā vai pirmā albuma? Nākošās divas ir no tā, kurš vēl nav iznācis. 2022. No 4. gada 17. septembrī grupa Rebel Riot spēlē divas dziesmas no albuma, kas vēl nav iznācis. Iespējams, ka tu šo video skaties jau 5 gadus vēlāk, un grupai jau ir vēl 3 albumi. Bet šajā brīdī, šajā momentā, kad mēs to ierakstām un klausāmies, grupa, nu labi, es nevaru teikt, ka pirmo reizi spēlē, bet albums vēl nav izdots. Mēs vēl šīs dziesmas tā ikdienā neesam vēl dzirdējuši. Nu, pirmā dziesma ir Pedal to the Metal, tā ir izdota un tā ir arī klips, bet viņa vēl nav ielikt albumā. Dziesmas ir izdotas kā singli šobrīd. Jā. Šobrīd. Bet singli no topošā albuma. Es pats vienkārši gribu skatīt šo video pēc 10 gadiem, vai ne? Kad ir vēl jau 6 albumi pēc tam izdoti, bet šeit šis ir tas moments, kad tās dziesmas vēl ir tikai singli. Pedal to the Metal, tas ir gāzgrīdā.
Tieši tā. We'll be right back.
galvenais, ka titros noteikti ir rakstīts grupa Rebel Riot albums, dziesmas nosaukums, jā. Bet tik un tā gribas katru reizi, tā kā jūs beidz spēlēt, gribas pateikt Rebel Riot. Apstiprināt, ka tā ir grupa, kas viesojās mūsu pirmajā raidījumā, pirmajā sezonā. Jūs pastāvat jau... Cik gadus? 15 gadus. 15 no gadus. 2007. Gada augusta. Pilnīgi pat mēnesi. Pēdējās nedēļas nogales. Pēdējā, es gribēju pulksteni laiku prasīt. Tad, kad no laukiem atbrauc mājās. Es jā, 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 vasaras beigās. Skola jābrauc, zin kā, un tad vasaras beigās, tad jau es visi atpakaļ Rīgā, tad var uztaisīt mēģinājumu. Jo, uztaisīt mēģinājumu, forši, forši. Bet nav jau tā, ka jūs esat visu laiku nu, tā kā strādājuši nu, no A līdz Z, jums darbībā ir bijuši arī kādai pārtraukumi. Varat pastāstīt, varbūt tos. Nu, tādi, jā. Maziņas pauzītes nosacītas ir bijušas. Nu, pēdējie tas ir nesanie, kas teiksim, nu, visiem Covid, protams, iegrieza. Jā, nu, pauzīte bija tādā ziņā visiem, bet es domāju, arī iepriekš jums Kristīna, laikam, studēja ārzemēs. Jā, bija neliels, varbūt Kristīna. Strādāju, strādāju. Strādāju. Vien bija dzīvoja Nīderlandē, jā, un tad biju uz brītiņu kāds, kas manī manā vietā spēlē. Aha, jūs atradāt aiz. Jā, jā. Jā. Un. Nu jā, un tad, nu, es biju atpakaļ. Tad sākās Covid. Tu atbrauc atpakaļ, varētu sākt mažīt rītīgi, ne, un sākās Covid. Jā, mums bija jābrauc tūrē, un mēs sapratām, ka mēs ar Kristīnu nevaram aizbraukt. Un tad mēs ar Kristīnas atļauju paņēmām Džeku pie bungām. Jā. Kas viņu aizstāja uz to tūri un uz pāris končiem. Jā. Paldies Interam. Bet tas bija forši, jā, būs labs piedzīvojums ar Inter. Inters labs džeks. Bet faktiski, tomēr sanāk, ka pauzes neesat nekāds taisījuši. Tur varbūt maziņas, bet ja jāstārā, tam var dabūt aizvietotājs. Es gribēju prasīt, jo tev ir bijis attālinātais mēģinājums no Nīderlandes. Kā tas varētu strādāt? Es par to arī esmu domājis, jo tas būtu baigi forši tā varētu, bet nē. Nu kā, mūsdienās jau ierakstis, tu var ģitāris rakstīt vienā studijā, bungas aizbraukt, citur ierakstīt, vai ne, protams, tas nenotiek reizē dzīvajā, bet laikam uz mēģinājumiem tas tā nestrādā. Liekas, mēs arī esam tāda grupa, kas īsti nevar tā strādāt. Mums nav svarīgākais tur uzcept dziesmas maksimāli ātri kaut ko efektīvi, mēs vienkārši savācamies spēlējam, mums sanāk, to arī mēs taisam. Tas tāpēc, ka mēs visi kopā varam spēlēt. Jā, esat piedzīvojuši arī izmaiņas sastāvā no kopš, vai šis ir pirmais ordinālais sastāvs un tāds viņš arī ir bijis? Šis vienmēr. Ir pirmais ordinālais sastāvs, bet šis nav vienīgais sastāvs, kāds ir bijis. Tas nozīmē, ka grupa Rebel Riot var sniegt koncertus vienlaicīgi divās Latvijas pilsētās, Liepājā un Valmierā, piemēram, divi sastāvi. Nu, tā gluži varbūt ne, tā ne. Bet bija laiks, Kaspars nebija grupā. Un Kaspar vietā sākumā mums Alberts spēlēja basu kādu laiciņu, kādus pāris gadus. Un tad Alberts aizgāja no grupas, tad mums bija Krišjāns, bazitārists arī uz kādu laiciņu. Un tad aplis tika noslēgts, Kaspars atgriezās. Ordinālais sastāvs atkal sanāca kopā. Es, interesanti. Man ir tāds, lai šī varētu būt interesantākā tā jautājuma daļa, varbūt tās arī tieši Kasparam. Nu, tu paņēji pauzi no Rebel Riot, vai arī jums kaut kādas mazas pauzītes ir bijušas. Kas ir tas spēks, kas ir tas, kas jūs atkal savāc kopā? Varbūt tiešām, Kaspar, kas tevi atver atpakaļ uz Rebel Riot? Nu, sakritība. Bet patiesībā nē. Bija tā, ka bija koncerts jāspēlē un netika, kas bija Krišjāns tajā laikā. Krišjāns, tad, protams, man pajautāja, vai es varu nospēlēt, un es piekritu, jo es jau zinu, kā tos gabals un tā. Un tad mēs uzspēlējām konci, un pēc konča sēdējām runājām, tā bija tāda atklāsme, kad tik kruta kopā spēlēt. Nu, kad man bija, jo es paralēli spēlēju visu kaut kur citur, kamēr es nespēlēju Rebelēm. Un tad es sapratu to, ka jā, tāds feels man šo laiku nav bijis vispār. Un tad, jā, mēs izdomājām, ka varētu turpināt mauku kopā. Tomēr. Tā bija jau pirmajā mēģinājumā, tajā augusta pēdējā nedēļas nogalē. Krasotā ielā, kad mēs pirmo reizi savācāmies un spēlējām, tad mums visiem bija tā sajūta, tev šitais strādā, te kaut šitais kas ir krūti. Ir forši kopā spēlēt. Nu, tā mēs arī turamies. Es gribēju, tā jautājuma arī tā otra daļa, tā, kas ir tā, nu jā, es mēģinu saprast to esēci, kas ir tas, kas šeit Rebel Riot ir savās visus kopā, kas ir tā misija, mums varbūt tikai svarīga misijas apziņa tur.
laust, nest. Es domāju, viens no tādiem varbūt kritērijiem, argumentiem, tas, ka pašā sākumā bija apmēram jau skaidra tā vīzija, kādu mēs gribētu to rock mūziku likt kopā. Un cik es tagad velku to atmiņu atpakaļ. Tajā laikā bija vispār visā pasaulē, manuprāt, bija tāda atzimšana tieši klasisko roku un metālu žanriem. Nu, teiksim, kaut kāds 2007, 8, 9 gads. Bija, zinām, kas vecām bandām bija albumi iznāca, tur ACDC, Metallica un vēl visādas vecās grupas izlaida atkal albumus pēc ilgiem gadiem, kad it kā bija nedaudz bišķiņ pastums, tas klasiskais roks un metāls, tā kā, nu, tā kā jau ēšitais ir jau vecs, tā kā, ja. Un. Bet es personīgi sajūtu, ka tam jānāk atpakaļ visam ir, un mēs tādu savu mazo vilcienu uztaisījām, kuru mēs maucam vienkārši. Tas ir, tas, jā, es arī esmu par to aizdomājies, un arī jums tā aizskatrā runājoties un citiem cilvēkiem, ka tomēr, jā, kaut kā tas klasiskais raksts, pat mums parādās ņu metāls, tad mums ir indija, tagad hip-hopa visi klausās šajā brīdī, kad mēs šo raidījumu rakstām, bet ir kaut kur visu laiku tas klasiskais roks, hard, heavy, taisnas vienkārši konkrēts. Nu, jā, tā varētu teikt. Tad malcam. Malcam. We'll be right back.
paldies! Paldies, grupē Rebel Right! Vēlreiz par dalību mūsu mazajā avantūrā, mūsu pašā pirmajā raidījumā. Kā noprotams, lielāks uzsvars šeit ir tieši uz mūziku, mazāks uzsvars ir uz sarunām. Piebildīšu, ka ik viena grupa vai mākslinieks, kas nāk uzstāties raidījumā Tavs mūzikas avots, pēc tam iegūst visa materiāla kopijas, gan skaņu, gan bildi. Kāds izveidos jaunu videoklipu, kāds varbūt ievietos kādu jaunu dzīvo skaņu ierakstu Spotifyā vai kādā citā platformā. Pilnā garumā raidījums vienmēr, jebkurā dienas laikā ir skatāms portālā mūzikasavots.eu, kā arī šajā YouTube kanālā. Paldies! Paldies, grupē Rebel Riot! Paldies tev! Bija liels gods šeit būt pirmajiem pionieriem, tā kā novēlam ilgu mūžu raidījumam. Pateicos! Tiešām sirsnīgi pateicos!